Re, viss ēters ir te! Jelgavas novada Aizupes pamatskolā šajā mācību gadā vēl nav notikusi neviena vēstures stunda. Kopš augusta skolai nav izdevies atrast skolotāju. Kā skaidro Latvijas universitātē, šādas situācijas visticamāk kļūs aizvien aktuālākas, jo tendence liecinot, ka jaunieši nevēlas kļūt par pedagogiem. Aizupes pamatskolas šodien saposta svētku rotā. Arī skolēni par godu Latvijas dzimšanas dienai piesprauduši sarkanās lentītes. Tomēr īsta vēstures stunda šajā mācību gadā vēl neesot bijusi, jo līdzinējā skolotāja, kurai Aizupe bijusi otrā darba vieta, no darba apvienošanas vasarā atteikusies. Skolēni par to gan nepriecājoties. Cik mums pastāst kaut kādās atsevišķās stundās, kad zūmi ar kaut kādiem speciālistiem, pastāsta tik arī interesējies. Īstenībā bēdējies vēl, kad nevar dabūt atzīmes, un tā mēs nevaram dabūt labāku izglītību, un 9. Klasē atnāks tā skolotāja, tad mums būs grūtāk ar mācībām vēsturē. Skola atrodas tikai dažus kilometrus no Jelgavas pilsētas. Šeit var nokļūt pat ar pilsētas autobusu, tomēr labā geogrāfiskā atrašanās vieta šoreiz nav palīdzējusi atrast vēstures skolotāju. Īstenībā grūti pateikt, jo mēs tiešām apzvanījām gan Jelgavas novadu skolas, gan Dobeles novadu, pat direktors vietnieces izglītības jomā pat uz Bausku zvanīja. Mēs esam ar universitātes fakultāti sazinājušies, tiešām esam mēģinājuši visu visādas tās iespējas. Vai varbūt tas trūkums šajā mirklī ir tas, ka mums ir dažas paralēla klases un tāpēc mums ir tās 11 kontaktstundas, ko reāli vienā dienā paņemt nevar. Dobeles un Bauskas novados, kā arī Jelgavas pilsētā, vēstures skolotāji esot un arī ar citu mācību priekšmetu skolotājiem tik lielu problēmu, lai ilgstoši nenotiktu stundas nesot. Tomēr izglītības nodaļu vadītāji nebrīnoties, ka neviens skolotājs nesot gatavs uzņemties vēl kādu darbu. Ne, ar vēstures sociālām zinībām viennozīmīgi ir nodrošināt skolotāju. Mēs varam diskutēt par to, cik skolotājiem ir liela darba slodze un cik viņiem ir laiks strādāt ar bērniem individuāli, ja? Bet vēsture ir nodrošināta. Kā telefona sarunā skaidro profesora Linda Daniela, tas neesot pārsteigums, jo pagājušajā gadā Latvijas universitāte izsniegusi diplomu tikai diviem vēstures skolotājiem un problēma jau neesot tikai ar vēstures pedagogu trūkumu. Pašvaldību cilvēki, skolu direktori, izglītības pārvaldes vadītāji, viņi raksta mums un prasa dodiet skolotājus kaut praksē kaut ko, bet mēs jau nevaram iedot to, kas mums nav. Un tā kā kaut kādus mehānismus mēs šobrīd domājam, bet jā, tā ir tendence un tā ir tāda ļoti priesmīga tendence. Es saprotu, ka jūs šobrīd interesē vēsturi, bet tas nav tikai par vēsturi. Tas tiešām nav tikai par vēsturi. Aizupes pamatskolā gan šobrīd pavīdējis cerības dars. Uz vecāku emocionālu lūgumu sociālajos tīklos atsaukties vēstures pasniedzēju, kaut vai tikai attālinātajām stundām. Atsaucība bijusi negaidīt liela. Zvāni esot saņemti gan no Ventspils, gan arī no kādas skolotājas, kura pašreiz dzīvo Lietuvā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.